Softi, bet hokeja līga. Nu, un šodien čempionu vienība Kurbats. Un pretiniekos savukārt Prizma. Nu, čalps sargātajiem vārtiem, protams, pēc čūru uz ar iemtēt. The Beastams moments izgans viens pret viens Jēkaba Reli izpildījumā. Šoreiz pietrūka mazliet. Cūpīts ieraita uzbrukuma zonā. Jānis Strauba piespēl gar vārtiem, tā tiek pārtverta. Nu, glābis šķiet savu komandu. Aizsargs no ielaistajiem vārtiem. Bīstams moments, vārti 1-0 Kurbada labā. Kā jau Bīstam lēkā vārtu priekšā. Pie mainieku vārtiem tagad izgājums 1-1 Mārtiņš Cipulis. Nu, neizdodas viņam izmantot izgājienu. Diagonāla piespēle, Mani Širokovs, Maksims vēl neimēt, tagad bīstams moments, un Rīpa turpat vārtu priekšā un izdodas to raidīt vārtos šķiet Sandim Grīnbergam, un viens pret viens. Nu, ļoti labi izspēlēja, skaidrs, ko vairākuma Prizma izmantoja divu spēlētāju pārsvaru. Pēdējās sekundes trešajā Rancevs. Laba metiena pozīcija. Metiens no kreisās malas. Šoreiz Nauziņš iztiek bez atlēkušās rīpas. Un pagriezt karuselu mēģina. Valders Apfelbaums laužas uz vārdu priekš Ieldoņšu vārdu stabiņā. Un izsit tos no vietas. Diezgan labi padodas. Nav sveša lieta. Bluks met no zilās līnijas, Auziņš atvēra vārtu priekšā, bīstams moments. Vēl viena laba iespēja laukuma saimniekiem, un tas tik būtu trieciens laukuma saimniekiem. Uzbruc, iespied pretinieku zonā, griez karuseli, neļauj pretiniekiem nomainīties, un tad ielaid no savas zonas. Grišķiņš Ēdliks, laba pozīcija, metiens atlēks ir Rīpa 2-1. Mārcis Zebergs vārtu priekšā par spīti tam, ka un tur jau gatavs pičpaunā bija uzsēsties pretinieks. Tiek Zembergs pie atlākušās rīpas pēc sarkanis Krišķiņš Ēdliks metiens un vārti 3-1. Realizēs Kailisko vairākumu Kurbats. Diezgan liela iespēja, kāpēc tam tiks tālāk Kurbada hokejisti. Tagad labs moments un Auziņš tiek galā ar Straubas metienu. Un tad jau pēc tam tagad Artos Apfelbaums dodas uz priekšu, tur saķeršanās. Asumi. Gipters Ierofejevs tur saķerās vairāk spēlētā. Ierofejevs arī novelk cimtu, saķerās ar Zembergu. Sāks arī Kautiņš, tur gan viens no dalībniekiem nav īsti gatavs iesaistīties Kautiņā. Emocijas aiziet, tagad arī Zembergs atbrīvojas no cimdiem. Sprūkts. Piespēlē Jēkabam Reilikam, viņa metiens. Pielikt nūju vārdu priekšā un gūst arī ceturtos vārds Kurbats. Izdodas realizēt skaidrisko vairākumu kravas pārvadātāju derbiju Latvijas hokejā. Nu, varbūt nebija tik populāri, tāpēc, ka par derbiju to bija grūti nozēt. Prāhmanis vārtu priekšā teicam iespēju čalpa galāju Kurbadu. Labs moments un izdodas arī Kurbadam gūt savus piektos vārtus. Labs šāviens no distances vārta augšējā stūrī. Un, jā, par citām spēlēm, tad šobrīd Mogo 3-1 pret Liepāju. Te labs moments Kurbadam. Teicam iespēju, neizdodas to izmantot. Šis mačs gan jāsauc par izņēmumu, jo te īsti variantā spēlēties nav. Čalpam neizdodas sākotnē piespiest rīpu, pēc tam gan.
Bluks metiem pozīcijā, Ošiņš atvēr atlēks ir Ripa Mārtiņš, Cipulis 6-1. Arī Rīpu. Cipuļu metiens Rikošets, Ošiņš klābi. Gipters pamāt piespēlē metiens tukšos vārtos. Un arī 7. Vārtu Kurbadā. Skaisti izspēlēts. Smirnovs bīstam pozīciju. Pēdējās sekundes Rīpa augst gaisā un izcīna. Uzvar šajā mačā Kurbats ar rezultātu 7-1 sakaujot prizmu